Prieks atkal tikties pie jūras un atkal runāsim par jūras tēmām. Uzsākam jauno raidījumu nautikas sezonu, kurā stāstīsim par jūrniekiem, jūru, ostām, tālām zemēm un daudz ko citu. Ceru paplašināt redzesloku kopā ar jums. Patīkam skatīšanos! Jūra ir skaista un plaša kā mīla, bet bīstama un viltīga kā meža zvērs. Sākumā tā liega šalts, nomierina, aicina pie sevis, tad ievelk salgā un saceļ stāvus viļņu krēpes, palaiž vēja aukas un sagriež virpuļus līdz debesīm. Tā sagrābi tavu laivu un dauza to pret savām viļņu cietajām mugurām, tie salauž brangas un klāju, gāžot tev virsū ūdens masas kā grēku plūdos. Tas sagrābi tevi aiz kājas vai matiem un novelk dzelmē, tad vārta tevi pa jūras dibena akmeņiem, kamēr izspiež no tevis pēdējo dvašu un aizpilda tavas plaušas ar baltām koroļu smiltīm. No tā brīža tu piederi jūras mātei, un tikai viņai ir tiesības izlemt, atdot tavas miesas kapu kalniņam krastā vai mūžam paturēt dzelmē. Tomēr, neskatoties uz šo ārkārtīgo bīstamību, jūra vienmēr ir bijusi vilinošs ceļš, pa kuru cilvēki sasniedz attālas zemes un iegūst sev jaunu dzīves telpu. Kopš tā laika, kad Nīlas krastos radās visprimitīvākie peldlīdzekļi, ir pagājuši 6 gadu tūkstoši. Vispirms tie ar airu laivām brauca gar krastu un pagāja gadsimti, līdz tie uzdrošinājās iziet jūrā. Bet, kad kāds nezināms jūrnieks Ēģiptē pirmais pacēla kvadrātveida būru, progress vairs nebija apturams. Jūru krustām šķērsām vagoja grieķi un feniķieši, romieši un arābi. Tie tirgojās un karoja, pētīja piekrasti un zvejoja zīves. Senās piejūras tautas būvēja arvien lielākas laivas, pat ar vairākām airu rindām, kuras tagad bez problēmām šķērsoja vidusjūru jebkurā virzienā. Vēl pēc kāda gadu tūkstoša radās pirmā nojausma par navigāciju. Kuģošana pēc zvaigznēm un izpratni par valdošo vēju virzieniem deva iespēju no jūras ceļojuma atgriezties tā sākuma punktā. Parādījās jauns navigācijas palīgs – kartes, un no austrumiem tika ievesti pirmie kompasa priekšteči, kas ļāva pirmajiem kuģiem iziet okeānā un gar krastu taustoties doties uz ziemeļiem. Eiropas augsto jūru krastos dzīvojošās tautas arī krietni bija attīstījušas savas prasmes kuģu būvē. Tās ar saviem klinkera tehnikā būvētajiem airu un vuru kuģiem, kas bija simetriski abos galos un bija nepārspējami manevrēt spējā, bija sasnieguši visas salas ap Eiropu, un viņu jūras braucēju pieredze pēc vairākiem gadsimtiem pirmajiem ļāva šķērsot okeānu. Vārds kuģis faktiski nāk no senvācu valodas, tā saucamā kog. Ja mēs runājam par Latvijas teritoriju, tad pirmās liecības jau ir arī pa tā saucamo vikingu laiku, 8. 10. gadsimts, bet tieši Rīgas teritorijā 1938. 39. gadā tika atklāts tā saucamais senais Rīgas kuģis. Toreizējās Rīdziņas, jeb Rīgas ostas akvatorijā, tika atrasts šis 14 metru garais, 4,5 metru platais senais Rīgas kuģis. Pavisam atklāja 2 šādus kuģus arheoloģisko izrakumu laikā, bet, diemžēl, sākoties Otram pasaules karam, šīs te kuģa detaļas tika sanumurētas un ievietotas speciālā noliktavā pie Pētera baznīcas, un ugunsgrēka laikā šis te senais Rīgas kuģis faktiski gāja bojā. Visticamāk, tas bija toreizējo Ziemeļa Eiropas aktīvāko un biedējošāko jūras braucēju vikingu kuģis. Tomēr kļūdaini būtu vikingus noturēt tikai par no jūras izkāpušiem laupītājiem. Tie bija arī tirzniecības sakaru veicinātāji, jaunu jūras ceļu un zemju atklājēji. Jo vikingi, kas šeit ieradās tā saucamajā Varjagu ceļā no
rietumiem uz austrumiem, tātad pa Daugavu, tālāk kuģi tika pārvilkti uz Dņepru, un pēc tam viņi tika līdz pat Melnai jūrai un līdz Konstantinopoli. Kuģa forma veikusi evolūciju no čupiņā sasiet sniedru buntes un vienkoča līdz kodolzemūdenei un puskilometru gariem kruīzu kuģiem. Tomēr kopumā airi un būras dominēja tūkstošiem gadu. Tika būvēti ar vien lielāki un apjomīgāki korpusi, dažādota takelāža un mastos sakārto būru daudzums pārspēja jebkādas fantāzijas robežas. Ar klāju lielgabaliem gan aizsargāja vērtīgo krāvu, gan uzbruka piekrastes cietokšņiem. Kuģi droši šķērsoja okeānus, veica lielos ģeogrāfiskos atklājumus un kuģojumus apkārt pasaulē. Te sadalījās tātad kara flotē un tirdzniecības flotē. Un šis process risinājās no 8. un 10. gadsimta līdz pat 17. gadsimtam. Tātad tas ir burenieku ziedu laiks. Tagadējās Latvijas teritorijas savā ārkārtīgi veiksmīgā ģeogrāfiskā stāvokļa dēļ tika iesaistīta visos kuģniecības attīstības posmos. Baltijas jūrā nenotika grandiozas jūras kaujas, tomēr šeit strauji attīstījās valstu tirdzniecības flotes un kravu pārvadājumi. Rīga gadsimtu gaitā kļuva par nozīmīgāko ostu jūras dienvidu austrumu reģionā. Rīgas osta sākumā atradās tieši Rīdziņas upes grīvā. Šī upe aizsērēja un faktiski jau 17. gadsimtā tur kuģi vairs nevarēja piestāties un Rīgas osta lēnām pārcēlās tieši pie pilsētas sienām. Jautājums ir tāds, ko tad viņi īsti pārvadāja? Vienkārši sakot, pārsvarā tās bija lauksaimniecības preces, tika vestas uz Rietumu Eiropu, bet no Rietumu Eiropas uz šejieni tad nāca arī siļķes, akmeņogles, vīns, tā saucamās koloniāla preces. Kravu mērīja tā saucamajos Dancigas lastos. Viens lasts ir 2000 kilogrami, tātad 2 tonnas. Ja? Un uzņemt varēja apmēram pārdesmit lastu lielākie kuģi. Tomēr visiekārojamākā prece, ko varēja iegūt Rīgas ostā, bija mastu koki, kas tolaik viennozīmīgi tika atzīti par labākajiem pasaulē, savu pārsteidzošā garuma un taisnuma dēļ. 16. gadsimtā lielākajai daļai Rietumu Eiropas kuģu būras tika paceltas mastos no Rīgas priedes. Ienākumi no mastu koku tirdzniecības bija ievērojami. Drīz vien Rīga varēja atļauties būvēt savus kuģus. Mēs redzam pirmo Rīgas karogu, kurš transformējās, tātad melns fons ar baltu krustu līdz pat 16. gadsimtam, kad jau parādījās tagadējais Rīgas karogs uz kuģiem, tātad balti zilais ar ģērbotu. Neapšaubāmi ietekmīgākais un turīgākais 17. gadsimta kuģu īpašnieks bija Kurzemes un Zemgales hercogs Jēkabs Ketlers, kurš ar savu inovatīvo domāšanu un vērienu dzīvoja stipri priekšā savam laikam. Hercogs Jēkabs piekopa tā saucamo merkantīlisma politiku, tātad pēc iespējas vairāk izvest un pēc iespējas mazāk ievest. Var sakot, aktīva tirdzniecība. Pavisam viņam bija 6 kuģu būvētavas, lielākā Ventspilī, kur uzbūvēja 120 kuģus, un piekrastes kuģus, ja tā saucamos kabotāžas kuģus, tos būvēja Kuldīgā. Notika tā saucamās kuģa kāzas, jeb kuģa kristības, kur piedalījās arī hercogs Jēkabs pats. Un tā kā priekšvadnis, teiksim, jau šķērsoja ūdens līniju, tad viņš deva vārdus, kas vispār arī mūsdienu cilvēkam liekas ļoti savādi. Hercogam Jēkabam bija kuģis iznīcība, puķupots, krokodīls, tādā te garā. Ja? Un viņš arī iecēla šo te kuģu kapteini. Faktiski tie visi bija vai nu holandieši, un vienīgais
ka latvieši, daži latvieši arī bija, bet tie bija kuģa matroši. Ka šie kuģi ir ļoti izgreznoti, jo toreiz bija tāds ticējums, ka jābūt arī zvēra galvām. Lūk, šeit šis te priekšvadnis, kurš ir izkalots Saunagā pagājušā gadsimta 30. gados. Pirms pirmā brauciena arī, piemēram, tika upurēti arī dzīvnieki uz kuģa klāja, jā, apslacīts ar asinīm. Nu, tur, var sakot, tie bija viduslaiki, un tādas bija šīs te parašas. Milzīga loma kuģu kursa noteikšanai bija navigācijas instrumentiem. Tiem aizvien pilnveidojoties bija iespējams kuģot arī laikapstākļos, kad nebija redzama saule un zvaigznes. Izzuda jūrnieku milzīgās bailes no dezorientācijas un pazušanās okeānā. Parādās navigācijas instrumenti, ja, tātad sekstants, oktants, sekstants. Kompass savā būtībā nāk no Ķīnas, un 1300. gadā jau faktiski Eiropā pazina kompasu. Tomēr navigācijas instrumenti paši nevada kuģi, un, lai tos atbilstoši pielietot, ir nepieciešamas zināšanas, kuras sākotnēji bija tikai kuģa virsnieku rīcībā un no pārējās komandas tika rūpīgi slēptas, lai novērstu dumpjus un kuģu pārņemšanas. Tomēr pienāca laiks, kad bez vispārējas jūrniecības izglītības vairs nevarēja iztikt. Un pirmā jūrskola, pirmās 2 klases ir no 1789. gada. Šeit pat Palasta ielā 2 nelielas telpas, Rīgas rāte, ievācot kuģa nodevu, kad, teiksim, ārzemju kuģis ienāk Rīgas ostā, jā, nu tad vienkārši šī te nodeva, un uz šīs nodevas bāzes arī faktiski uzturēja šīs te 2 klases, kur mācīja gan jūras astronomiju, matemātiku. Uzskates līdzekļi faktiski nebija, mācību grāmatas nebija, tad mutiski nodeva savas zināšanas audzēkņiem. Šī te klase faktiski viņa gan bija, gan nebija, tur pārtrauc savu darbību, bet 1839. gadā vācu kapteinis Foss izveidoja tātad Rīgas jūrskolu, saucamo, ja, kur apmācīja matrožus vācu valodā un uzņēma tādus matrožus šī skolā, kuriem tas braukšanas cents bija apmēram 5 gadi. Tātad kungi ar pieredzi. Lai arī kuģu attīstības ceļš ir turpinājies tūkstošiem gadu, tomēr īstais kuģu būves progress sākās vien pirms 2 gadsimtiem. Tas iezīmēja milzīgas airu un būru kuģu ēras beigas. Tvaika mašīnas izgudrošana un tās pielāgošana kuģu virzīšanai vajadzīgajā virzienā bija inženiertehnisks apvērsums un milzu jaunums. Tomēr viss nenotika tik raiti, kā varētu domāt. Pirmie pilnvērtīgie darboties spējīgi tvaikoņi parādījās vien 19. gadsimta pašā sākumā. Tomēr Rīgai bija jāgaida gandrīz 30 gadu, kamēr kāds no tiem parādījās Daugavā. Sākumā tie bija saucamie riteņu tvaikoņi, un pirmais, kas ienāca Rīgas ostā no Lībekas, bija 1830. gada 8. jūnijā, pirmais tvaikonis. Lai arī tvaika mašīna grieza dzenskrūvus ar vien ātrāk un spēcīgāk mūsdienu Latvijas teritorijā, vēl netaisījās atteikties no vēja spēka dzītiem bureniekiem, un tam bija kāds pavisam cits ar kuģniecību nesaistīts iemesls. Tas ir tāds sociāli ekonomisks process, ir dzimbūšanas atcelšana Krievijā, un līdz ar to cilvēks, kas dzīvo piekrastē no lietas, paliek par cilvēku, kurš arī var, tiksim, apvienojot spēkus, pats būvēt savus bureniekus, piekrastes bureniekus tirzniecībai. Pirmais burenieks 1857. gads, un pēc tam aizvien vairāk un vairāk tika būvēti, un līdz Pirmajam pasaules karam tika uzbūvēti 550 burenieki. Šeit ir arī 3 posmi. Pirmais posms tiek mežā sagatavoti jau, kā saka, koku materiāli, kuri vēlāk tika pārstrādāti dēļos,
Un ļoti svarīgi bija, ka tas bija jādara ziemas mēnešos apmēram līdz februāra beigām. Kāpēc? Tāpēc, kad vēlāk jau sākās sulu cirkulācija, un, var sakot, šie dēļi vairs nav vajadzīgi. Viņi nav derīgi. Izveidota speciāla dēļu grīda. Šis ir Ferles kuģu būvētavas makets, un šeit tiek būvēts burenieka korpus. Šeit bija arī dēļu sutinātava, ja varētu izliekt šos te sevišķi priekšgala un pakaļgala dēļus, ja, un tas process arī nemaz tik ātri nebija. Ja. Tā kā, lielākos bureniekus būvēja 4-5 gadi, ja, bet tāds parastos apmēram 3 gadi. Kā burenieku, protams, tas mūžs bija diezgan īss, vidēji apmēram 5-10 gadi, ja. Tā kā navigācijas instrumenti arī jau bija attīstījušies, aizvien vairāk un vairāk gāja tieši atklātā jūrā, kur to briesmu bija krietni vairāk. Pirmais vārds, kad kuģa, var sakot, priekšgals, ja, pieskarās ūdenim, ko pasaka, tā arī šo kuģi nosauc. Un kurjos atgadījums notika, kad tika priekšā iejūgti zirgi, kuri uzņēma pārāk augstu tempu, un ko saka tas kučieris, viņš saka tpru. Un tā arī viens burenieks tika nosaukts, TPRUU. Caur ievaskotu tādu reni tiek iegrūsts jūrā. Tas process ilga diezgan ilgi. Viņš varēja pat 2 nedēļas, jo tas viss notika centimetrus pa centimetriem. Ja. Četmastu Bargentīna Andrejs Veide ir lielākais kuģis, kas ir uzbūvēts Ainažos, un viņš nokalpoja arī pār pa 10 gadiem un, kā saka, strandēja pie Zaļā raga salām un arī tur savu mūžu beidza. Viens no slavenākajiem kuģu būves meistariem, tas bija Morgensterns, kurš ir piedalījies 40 burenieku būvē, kur bija šie te rajoni. Tātad, ja mēs sākam no Ainažiem, Ainaži, Liepupe, Rīgas apkārtne, jo redziet, kas ir pa lietu, kad korpus tiek dabūts ūdenī, tad parasti viņš tiek aizvilkts uz piestātni arī Rīgā, un tur tiek veidota kuģa, tā sakot, augšējā daļa, jeb takelāža. Tātad tiek šūtas arī buras, ir redzams arī uzpirkstenis, kuru uzliek šeit uz rokas, tas saucamais gardumans. Ja. Un tālūk, tā kā uzpirkstenis, tas šoreiz ar roku, tā viņš tiek, šīs te buras tiek šūtas kopā. Šis burenieku laiks ilgs tātad līdz 1925. gadam, ka jau faktiski jau sākās tīrā tvaikoņu ēra. Latvijas piekrastē būvētie burenieki, saukti par malkas jančiem, ātri izklīda pa visu pasauli un bija sastopami pat aizokeāna ostās. Paši kuģi pārvadāja neaptveramu kravu daudzumu, kas lika pamatu latviešu rēderējām un tos slavēja pasaulē. Latviešu jūrnieki iemantoja ļoti augstu reputāciju kā uzticami un ļoti zinoši matroži, stūrmeņi un kapteiņi. Dzimbūšanas atcelšanas process, ja, kad, var sakot, kuģu būve prasīja jau jūrniecības izglītību tiem, kas brauc uz šiem te kuģiem. Un tika izveidota 1867. gadā cara ukazu, tātad šīs te demokrātiskās jūrskolas, ja, kur mācības notika vietējā valodā, latviešu valodā. Viņas bija 3 klases. Pirmā klase, kur sagatavoja pirmās klases jūrskola, kur sagatavoja kabotāžas stūrmaņus un kapteiņus. Otrā, kur jau bija tūbraucēji, ka pa Baltijas jūru jau varēja braukt, ja. Un trešā, tā augstākā klase, kur arī ir Ainaži jūrskola. Var sakot, tā bija tā 3. klase. Un ja visā cariskā Krievijā bija 40 jūrskolas, no kurām 11 bija Latvijā. Ja. Bet, diemžēl, šis demokrātijas process
Ainažu jūras skola, mācības latviešu valodā, bet 1904. gadā pārgāja jau uz krievu valodu. Tātad, saka, vairs mācības tur nebija latviešu valodā. Visām šīm te 11 jūrskolām īpatnība ir tāda, ka viņas pastāvēja līdz Pirmām pasaules karam, un tad tika evakuētas uz Krievijas dienvidu rajoniem, ja, arī uz Ukrainu. Un tad, pēc tam, kad šis Pirmais pasaules karš beidzās, tad jau tur bija cita izglītības sistēma, un šīs te jūrskolas, izņemot Ventspili un Liepāju, īsu brīdi vairs nepastāvēja. Leģendārā Ainažu jūras skola ir viens no Latvijas nacionālajiem lepnumiem, kas būs nākamā stāsta tēma.